Nestaigā ar kājām tik skaļi pa zemi. Tas zeķis fonē. Bija 1975. gads. Atceros, kā vēl šobaldien. Ieraudzījis dienas gaismu. Paveirās plašs loks. Vakarā bija tumšs pagalms. No rīta skatos, viss piesnicis ar sniegu. Tā es atceros pirmo ziemu, ko pavadīju blakus izdeģu kaudzei. Briesmīgi gribētos brālīti vai māsu. Tad es ilgas dienas un gadus domāju, kāpēc man bērnība bija tik skumja. Atceros, kā tētis gāja uz veikalu pēc avīzēm. Es briesmīgi baidījos palikt mājās viens. Stāvēju pie loga, raudāju, lai būtu kaut kāda sajūta citādāk, mazliet palēkāju. Tā kā lēkāju, kapis šūpojās līdzi. Un tad es atkal ieraudzīju, ka tētis nāk ar avīzēm no veikala. Un rokās nes limonādes pudeli. Tā limonāde bija domāta man. Mani sauc un par cilvēvis. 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 Kad es biju palaudzies mazliet lielāks, 1. septembrī gāju uz skolu Neļķis skolotājām. Viņas tā priecājās mani atkal ieraugot pirmās klases solā. Arī bērndārza audzinātāji bija atnākusi mani apsveikt ar iestāšanos vidusskolā. Pašķirstot šobrīd vēl veco fotoalbumu, atceros mazos draugus, kas vienmēr gribēja ar manīm jautri pavadīt laiku. Gājām kopā spēlēt bumbu, mērjānimies tindīšiem, peldbaseinā braucām uz krapu kaut ko padarīt. Par cik skrīveros laiks gāja ļoti strauji uz priekšu, nepaspēju visam tam izsakot līdzi. Atceros vēl kā šobaldien, kā te sēžu kopā ar klases biedriem, ka vācām maklatūru. Gājām uz lielo šķūni, pēc tam skatīties, ko citi savākoši. Un no autožurnāliem griezām bildītas laukā ar mašīnām. Bija sakrājusies vesela klade
kur salīmētas iekšā dažādas gonku un parastās mašīnas. Ļoti patika tas ekskavators, kas stāvēja pļavas vidū. Un pēc tam, ka mazliet paaugos, izrādījās dzīvoja vienā mājā kopā ar klases audzinātāju, kas man pirmajā klasē pavadīja. Un tad atnāca atkal augtais ziemeļvējš. Sapratu ļoti sejā. Un tad mani sauc Guntars Zilgalvis. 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 Un tā tas laiks viss pagājis. Gribētos nodot sveicienus mīļajiem, labajiem draugiem, Mārim Jansonam, Jānim Kaķim. Atceros vēl Uģi Pauriņu. Tad skolā gan man nepatika pie basketbola groza, ka viņš parasti dīdījās visgarākais klasē. Gribējās vienmēr viņam iespert, bet tagad ziķers vēlns. Gan jau kaut ko izaudzinājis ar tādu rudzu lauku, ko atkal varētu nopļaut. Bet tad vēl no senām dienām atceros, kā ar tēvu gājām par rudzu lauku pie maizes ceptuves. Bija iemīta taceņa, tikko biju iemācījies braukt ar divriteni. Braucam šauri taceņu. Sēžot arī uz divriteņa, rudis sniedzās pāri manai galvai. Jutos tā kā, mežā pilnīgi. Braucu, un tēvs iet no aizmuguras. Reizēm tā kā sagrīļojās divritenis, viņš pieturēja sēdekļu ar roku. Un neatceros, kas tur bija pa lietu, bet bija kaut kas ļoti smieklīgs. Un jau vairāk smējos, jo vairāk meimurs starp tiem rudziem. Un izbraukāju visu pļavu. Mani sauc Guntars Zilgalvis. Mani sauc Guntars Zilgalvis. Mani sauc Guntars Zilgalvis. Mani sauc Guntars Zilgalvis. Vēl viens gadījums tāds. Skolā gāju uz kora nodarbībām. Briesmīgi nepatika savā laikā dziedāt. Slēpās aiz biezajiem aizkariem. Imāris bija blakus. Jānis gan bija tāds kārtīgs. Viņš jau muzikas skolā gājis. Tad, dziedāja jau pa notīm tā kā pienākas. A mēs aiz tiem aizkariem atkal.
lūrējām pa to caurumiņu, kas izplīsis bija. Nu tad ļoti jauki. Skolotājiem dziedāšanas sabāzām klavierais knopkas. Skanēja klavieres, pēc tam tā kā klavesīns. I puķu podus skolā pārnesām vienmēr. Bijām ļoti cītīga klase. Mani sauc Guntars Ilgalvis. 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 Mani sauc Guntars Ilgalvis.